Viens, suķīts, 2 un sīvēlmāte. Un meistars. Baigais. Otrs meistars. Un trešais. Nu ko, labrīt, labdien, labvakar visiem. Karpu cope. Sāksim ar negatīvo, lai diena izvēršās pozitīvi. Nevar normāli aiziet ar dažām makšķerēm un vienu somiņu. Mugursoma, krēsls, boiles, makšķeres, statīvi un tā tālāk. Lielākais mīnus karpu copē. Nu, čau! Čau, Kas te būs šodien? karpu cope lielajām. Arturs un Mārcis, un vēl mums būs Arvis, Mārčs tēts, komercdīķis. Ķersim karpas. Es ķeršu tikai ar metodi. Džeki droši vien klasiskajā, ja? Karpu copē. Ar matu sistēmu, tā ir matu sistēma. Ar kā es zinu jau šo to. Skatīsimies, kā mums te ies. Viņi droši vien baigi baros, es tieši pretēji. Es gribu pamēģināt, paskatīties, pierādīt, ka var noķert arī ar tādu vienkāršu, lētu metodi, variantu, kur nav daudz jābaro, jāpērk tur boils vai vēl visu kaut kas. Man ir līdz 2 barības paciņas, kaut kādas boiliņas, un būs eksperiments. Klasika pret metodi. Mārcis stelējās augšā. Cik ilgi ies uzstālēties līdz brīdim, kad tu iemetīsi makšķeri? 20 minūtes. 20? Davai uzņemsim laiku. Slinkais variants ar makšķerēm. Man jau viss ir gandrīz gatavs. Sistēmas uzsietas. Tikai salikt. Džek vēl gatavojās, nekur nesteidzās. Es jau varu atļauties mest uz šitādus te rēķina. Gatavā barība, peletes, mitrs jau. Tad var ātri ielādēt iekšā, bet pēc tam, kamēr kā tur stāv uzjaukšu, vēl citas barības. Vēl vienu pamēģināšu. Ar šito ķeršu zemeņu, kādu saldā, un vienu gaļīgo uztaisīšu. Pagaidām vai kāds stāv iekšā, un tad skatīsimies. Tad sāksim arī barot. Barības rekur pa lielumu tādas pašas kā klasiskajā feederī. Metoda feeder. Viņas laikam tikai, kas smalkāks, kas ne. Ar to, ko es esmu sapratis, pa lielumu ir 3 dažādas garšas. Ir spicy, ir zivīgā un ir saldā. Mēs šodien mēģināsim ķert ar rekur fišmīlu zivīgo. Pēc kaut kādiem pēc jūtiņām ir. Samitrināsim, nevajag pārmitrināt. Nedrīkst būt arī pa sausu, tad viņi krīt ārā lidojumā. Ja ir pa mitru, tad viņi nekad neizskalosies no barotavas arī. Tad tas ir vienkārši tur kluts uz grunts un viss. Tā, samitrināsim un mauksim. Un te ir gatavā. Šitas ir slinkais variants, bet ļoti ērts īstenībā. Attais paciņu, ieliec barotavu un mauc. Džek vēl tur cīnās. Jā. Jāiemācās. Šitā ir kaut kāda kukurūziņa. Jā. Neīstā. Neīstā. Jāiemācās jau laikam pašam ar vēl pavadiņas siet. Tur jau arī ir Nianses, jā. visādas dažādas nianses. Garumi. Citreiz tā garā pavada, cik es saprotu, nepatīk. Vajag kaut ko maziņā. It kā jau šitai garai pavadai, lai viņi baigi neceļās augšā, arī var svinu bumbiņu iespiest iekšā. Jā, tad lai viņi viņu tur zemāk, jā. Bet, mēs jau tikai iesācēji. Ķeram priekam? Kā tad paga iesācēji? Jūs jau sacensībās piedalījāties, ir rezultāti? Ir rezultāts, bet, saslēdzām visas smadzeņu šūnas.
Plus fortūna, ja? Zin kā, zivs jau ir ķerts dažāds, bet karpus jau tagad tikai sākām ķert. Nu, karpai tomēr bišķiņa specifiskāk tā visa ēdienu karte. Es tā domāju, nav tik vienkārši kā Nu, jā, breksi, tur karūs, līnis, tās ir vienkārši zivs, tur nekā sarežģīt nav. Bet karpai tomēr tur bišķiņi ir. Vēl ir jāapgūst. Jā. Tā kā... Bet noķersim, ne, kaut ko? Protams. Nāk šurp. Točni. Afigeķi. Čista pagriezās uz tur, kur Iet uz boili. plunkšķi. Un ko tu tur dari, jaunieti? Kobroju. Kobro? Jā. Tērē boilas. Met naudu ūdenī. Bet naudu ūdenī. Mīnus 50 centi. Mīnus vēl 50 centi. Un pastāst, ko tu tur dari? Reku, šī tāds ten ielocīta truba. Un, reku, 20 mm boilas. Viņas, reku, te ieliek. Nu, labi, man jau šitā kobra ir baigi resnā uz 26. Šitā met, un viņas tieši uz točko izmetās. Jā, ok. Un tādā veidā tu mēģini viņus tur savilināt, jā? Tā karpa vairāk atsaucas uz to boilu plunkšķi tagad. Un tad viņa jau nākusē. Jā. Buļin, kā es sabijos. Es trešo kātu neredzēju spicis, man nav vairs. Eisas fīderīšiem, džekas klasiskajām karpu makšķerēm. Pēc tam parādīsim, kā viņas atšķirās, kas pastāstīsim. Man ir fīderi. Viens ir pilnīgi klasisks. Tāds ar smalko spīci un ir 2 metodu fīderi kāti. Ar ko viņi atšķirās? Pa lielam blankas sākums ir stipri līdzīgs, bet spīcis ir daudz jaudīgāks, lai arī viņas ir pietiekoši informatīvas un tāpatām pie copes lokās un smuki parāda copīt arī mazo, bet viņam to ir pavisam citi jaudra, kur pamēģināsim pieraukt tuvāk, jā, var redzēt, cik šidā ir tieva un šajās. Arī testos viņas krietni atšķirās, tie ir kaut kāds 1,5 OZ, tur ir 3 un 5 OZ. Nu, tā kā daudz jaudīgāks gan tālākai mešanai, gan arī attiecīgi tam, lai varētu. Tā kā metodu fīders ir vairāk paredzēts karpu copei, nu visbiežāk. Tad, nu, lai var arī to ziltiņu pastīvēties, pacīnīties. Barība mums ir uzmitrināta, viņa nav tāda super, nu, saspiežot viņu uz tais formiņu, bet, nu, diezgan viegli arī sadalās. Šis ir pa kolhozisko, te nav nekas sijāts, nekas, es tā negribu tik detaļās tajā visā ieiet. Bet, nu jā, smaržotā, nu, zivīgi, tiešām zivīgi. Mēnāšu. Tagad amatieris pamēģinās ar kobru pastrādāt. Viņa jau bakrīt ārā. Šitā? Ok. All right. Aha. Redzēji, kā jāmet. Pīlīt aizgāja. Nu, tu man saki, kur ir kļūda. Es pārāk vēlu viņu izmetu? Nē? Pārāk asi? Arī amatieriem, kas pieaugs roku, ja met, tad arī jau labāk, ja viņa krīt, redzēt? Ko aizlidot? Pagā. Es viņu palaižu vaļā tad, tajā brīdī, kad viņi tā kā krīt, jā? Nu, tā kā jau ripo. Tā kā amatieriem, jā, bet ja man jau esmu pieredzes, redzēji, vienkārši paņemu šitā. Tā, te bija copīta šita te noraustīja. Smuki tās, bet, nu, varbūt pauku nostaigāja. Varbūt gar barotavu.
Ņemās, man liekas, kaut kas sakal. Es te saskatījos video. Baigi svarīgi tajā brīdī, kad viņi tur ņemās, kad bišķiņi kustās, neko nedarīt. Nepiecirst, bet gaidīt īsto brīdi, ka paņems, jo tas, ja tur sāk kustēties kaut kas, tad viņi var aiziet prom, saprast, ka nav īsti pareizi. Nu, Artur, kas mums tur ir? Kaut kas ir, un tas nav roltons. Tāks. Bet viņam iet uz to augu vārstu vēlē. Vai iesim pretī? Jep. Logu. Nu, kādas sajūtas? Labs uzvara. Sajūt pēc uzvaras. Jā. Viena topīša. Viņa nav liela, bet fermēt tālu. Nu, jau laba, ne? Laikam. Jau ir. Uz točko, kur boilas iekobroja arī. Blakus. Jā, bet uz tās točkas, kur tu iemet arī bija. Redzi, viņa piesaistās uz turieni. Bet ir, tas jau galvenais. Gan operēt, gan arī. Tāks. Tas viņai vajag gaisu ieelpot. Ja var nedaudz piesēties, jo viņi tevi redz. No sākuma likās, ka vispār nepratojās, ka nevarēja saprast izmēru, bet tagad sāka pie krasta sāka atdzīvoties. Viņi tev pamanīja. Kā? Jā, kaut kādi 15 būs. Vai arī vispār 16 izstāst. Viss jau ieelpoja. Ja viņu var, tad pacel vairāk uz augšu tā kā ar kātu, un tad viņa vēl var nomierināties vairāk. Ot, jā, viss tagad jau. Opā! Ir. Ir. Pirmā ir. Šitā. Labi. Nu. O! Esam svērt. Skrienam. Skaistu līte. Jāpiesadz acis, tā kā līdekai, ne? Nu, Vai arī vienkārši jānogauda viņu. Arī strādā. Viss. Atdod man āķīti. Au! Viņa man arī bija vēl ieskot. Kož? Šitā jau ir bijusi uz āķi. Tev vajag vienu lietiņu. Retrieveri. Ko? Ir. Skaties, ko mums obligāti vajag. Uzlej ūdeni, labi? Apstrādā brūcis, jā. Kā viņa gudrniece man gribēja pārgriezt auku. Jau bija. Jā? Jā. Rekur No karpām ir kurienes tas. izņem viņai āķi. Neko tas stūrīti. Te, kur ir bijusi jau. Tā, šeit vairs nav nekur viņai uz ķermeņa. Tu domā, citas pēc? Tur tā izņemst. Viss abi. O, nē, reku šitiem. Blin, nāca baigi viegli pie krasta. Nu, tā kā sākumā vispār nevarēja saprast, cik liela ir. Jo, nu, vienkārši nāca. Bet pie krasta sāka tur, nu, baigi nestresoja, bet paspirinājās. Kā tev pašam šķiet, cik ir? Es saku 4,5. Nu, es arī tieši gribēju teikt 4,5, 5 Man tā laikam izstāsta, nebūs. nezinu, varbūt, ka 5 jā. nebūs. Nu, davai es teikšu 4. Tu saki 4? Es saku 4. 500. Nu, nē. 500? Es 4. 4. Es Jā. teicu cik? 4,5. 4,5, jā. Skaisti. Tā, tagad uzbildēsimies, pēc tam nosvērsim, palaidīsim vaļā.
kā jaunam karpistam, vai kā pareizi teikt? Karpiniekam. Nav Karpiniekam. karpists, ja? Karpists. Nē, karpists nebūs. Būs karpinieks. Svariņi? Jā, re. Super. Jauni svariņi. Oficiāli. Nokalibrēti. Šitā turēs. Vajadzētu. Tāds tagad savu veselu. Nu, skatāmies, cik tur ir. Cik tur ir? Tā, 5,6. 5,6. 5,6. 4,2. 4,2, ja? Mīnus cik bija? Mīnus kilo 400. Kilo 400. 4,2. Nu, skrien, paldies tev. Forša cīņa. Tiekamies kaut kad drīz. Kad tu būsi lielāk un es būšu pieredzējušāks. Tiekamies citos ūdeņos. Tad gan netik drīz, es ceru. Forši. Pusdienas taisam. Ja zīvis nē, tad pašiem jāēd. Tā. Tur kaut kas lādē iekšā, jā. Oho. Ko tu tur dari? Pomboļi. Tas ir spomps. Tas ir tāds iebarošanas raķete. Šitā ir uz 4 daļām magnētiskā, kurā saliek iekšā barību. Visādas gardumus, jā? Jā. Nu, lai būtu vieglāk aizvest, viņa šitā sakrita. Tad, kā man teica karpinieks, pirms mešanas ir pareizi jānomērtē, nevajag nekur steigties. Tā doma ir ātrāk iebarot, ja? Jā. Iebarot vienu točku. Bet var arī ar PVA maisiņiem. Kukurūzas. Un reku šitādas foils. Un tas arī, tad, kad met iekšā ēskmi, ja, pie āķi izdurt te cauri. Jā, reku šeit izdur cauri un viss. Bet reku var pielikt. Un tad iebarojās ūdenī tur, kura, teiksim, jūsu āķis, šitas mēsiņš, viņš izšķīst, vai ne, ūdenī, Jā. sadalās, un tā barība viss ir ārā. Karpa kārtējā. Reku tur kaut kur cīnās. Artūrs tik griez poli. Tik vēl kā ārā un man likās, ka zaceps bija, bet ne, izrādās, ka sēž draudzene viena. Arvi, apgriez gaļu! Man liekas, ka mums ir sams. Aizķērās! Iet 5. minūte un Artūrs vēl cīnas. Nu ko, šitādi skaistulī. Mums ir tīkliņā līta, karpiņa. Varbūt lielāka pa pirmo, bet nelegāli mēs viņu paņēmām. Vilku ārā un sajūtu, ka paliek smagi. Man jau bija tāda aizdoma, ka viņa aizķērusies. Laidīsim atpakaļ, nesvērsim. Neskatās. Turien dzīvo. Pieķeries normāli. Dziedādam aizgāja aukliņu. Tas ir labs. Beidzot. Es vēl pirmīt ejot pēc PVA maisiņa tā noskatījos, kaut kā baigi aizdomīgs pits tā, nu tā kā iešūpojās. Kustējās. Es domāju, ka pa viņiem, bet nē. Lēnām kustināja. Reku Arvim arī pārasts feeder kāds. Jā. Un var mierīgi ķert karpus. Tā kā nav tik traki, kā izskatās ar visu to inventāru. Var maukt ar parastu feederu inventāru, bišķi resnāk aukliņu un viss notiek. Zīves tā paķerās. Vai ne? Jo viņas neredz, kas jums krastā pa inventāru. Edziņā, feederu velkot, man liekas, arī viņai tas sākums ir tāds diezgan mierīgs. Nu,
Jā. Viņš labi atdodās. Nav liela, bet tāda baigā resnīta. Jā. Smuka. Mārcis, tīkliņa operators. Karūs ir iesmelt. Karūs ir iesmelt. Varētu neārdīties. Neārdies. Un ūdens sejā nemet man. Baigā formiņa tiešām. Un tāda riktīgs bumbulis. Kā viņas visi jūsu barību, ko jūs metat karpām iekšā, sēdās un izaug šitāds te kvadrāts. Kopā! Man arī sejā, in your face. Nu, baigais rupucis, ne? Ritīgs kvadrāts. Bet vajag golvu tik lielu tādu. Rumps tāds maziņš. Nu, viss nevar būt vienādi. Tāpat kā cilvēki. Pagaid. Lieli, resti, maziņi. Tā, nu reku klasiskai karpu copei pavisam savādāk kāti. Nu, ja tā var atļauties teikt, tad daudz bomīgāki. Kā metoda feederim lielāks spols, ļoti lielāks spols. 10 000 izmērs man te čukst. Nu, tā. Noķert var gan tā, gan tā. Feederistiem klasiskajiem droši vien pārējais posmā uz karpām būs ļoti interesanti šis te metoda feederu variants. Copis, protams, ir jaudīgas, tikko Arvim arī bija copa, tad tur vienkārši bija tāds skrējiens, kā pīkstulis pīkst un bez variantiem. Tā kā te arī, ja copēt šitādā variantā un ar klipsi, tad droši vien tālu nekur nevajag iet. Diezgan daudz jāskatās uz kātiem. Vai arī tur ir jābūt pīkstuļiem, lai nesanāk atvadīties no kāta. Kaut kas mūs ir pieķēries atkal. Jā. Jāpaņem tīkliņš. Līnis! Līnīts. Līnis! Smūks! Jā. Nu, skatāmies, kā Artūrs iesmels. O! Dod 5. Kāds smūkulis. Re, kāds smūkulīts. Nu, kādas tev sajūtas? Tikai karps. Īstenībā tā arī ir. Metoda feeders ir lielam karpa, līnis un breksis. Atcerieties, ja braucat karpās, parunājiet ar dīķu saimniekiem. Viņiem liekas pašsaprotama lieta, ka viņam dīķī ir tikai sporta cope, ķer un atlaid, bet jūs to varat nezināt. Varbūt gribēsiet kādu zivtiņu paturēt, pieņemsim šeit. Nedrīkst ņemt nevienu zivi, tikai ķer un atlaid. Tā kā to mēs arī ievērojam. Nu jau aizskrēja, labi aizskrēja. Nu jau ir. Junioram arī. Tādā momentā. Viss jau gandrīz aizmigli. Nu, superīga tāda kāda vilkt. Knapi ielokās, ne? Labi. Būs Artur copa. Jā. Uz šito malētu. Gaidām. Man nav pīkstuļa.
Tik redzēs, ka kāds pazūd. Mutīt izbāza. Nu, mēģina tad viņi te kaut kur dabūt. Riktē, pie malas. Šitas jau ir tā kā upē. Šeit tā. Visi ieelpoja. Tu līdz atbrīvosies no šitā. Buļk. Sākam bija jāsvīna. Nu, izmēra ziņā sīkais mums sit pušu, ne? Jā, tā varētu būt. Šitas ir labs. Tas ir labs, tas jau ir kaut kādi. Nu, piečuks jau ir. Tas bišķi lielāk par maniem. Tur arī redz. Tā mēs apstrādājam, jā, brūcītes, viss kaut kādas arī tur. Šeit arī. Aiziet, nākamā. Cik pagāja 10 minūtes? Jā, ne vairāk. Akal velkam. Tāds sēd, kas atcets. Mārci! Mārcim arī! Aiziet. Fāters velk. Viss ir kaifīgi. Sīkais velk. Tūlīt man arī kāds iekšā ūdenī vilks. Haha, tēt. Ir. Jā. 3 kungi un viss 3 rūkā, visa zivīm. Oh my god. Kas te notiek? Oh, kāds rekur ripā. Arī laba. Kas būs reku džekiem? Es tūlīt nolikšu telefonu. Paķerāsim šitā. Tā. Kaut kāds monstrs aizgāja. Karpa cope. Interesanti, forši, azartiski, spēcīgi. Kaut kas jāzina, droši vien daudz jāzina. Man laikam pagaidām vienkārši veicās uz kaut kādu sajūtu līmeni nospēlēju, izvēlos boils, uzjaucu barību. Vienīgais, ko es šodien darīju, varbūt tā kā, teiksim, tā kā man Aigars ieteica, ķēru ar krastu līniju. Pamanīju, ka no rīta tur tā kā ņēmās zivis vairāk, un tur arī copēja ar 2 kātiem. Vienu kātu met iekšā uz centru. Tam principā neviena zivs, viss pārējais ekšanas notika tieši uz šiem 2 kātiem. Tā kā par to arī der aizdomāties, nevienmēr ir jāmet ar visu spēku un kaut kur debesīs tālu. Var ķert tur, kur zivis grozās un iet kaut kādu savu krastu ceļu vai pie zālēm. Forši. Kam patika, īkšķīšu augšā, pierakstieties kanālam. Tā ir motivācija filmēt vairāk, rādīt jums copi. Bet es eju varbūt mēģināt vēl vienu pēdējo noķert. Pēdējais metiens. Čau. Nu kaut kā tā mums te iet. 1 suķīts, 2 un sivēnmāte. Un meistars. Baigais skrējiens. Un otrs meistars. Baigais Un trešais. Bam, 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 5 minūtēs. Arī. Kartas jābaro nav laika. Tā. Nu ko, 9600? Jā. 9600. Skrien. Es ceru, ka mēs vēl tiksimies kādreiz.